Re, viss ēters ir te! Finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieces Ilzes Znotiņas atkārtotā iecelšanai amatā Saeimā var pietrūkt balsu. Parlaments šodien iekļāva darba kārtībā jautājumu par viņas iecelšanu amatā, bet vēlāk to no izskatāmo dokumentu vidus izslēdz. Un šāds solis tiek pamatots ar konservatīvo vēlmi pirms balsojuma tikties ar Znotiņu. Bet vai tas ir vienīgais iemesls? Turpinamā daļa līdzīte. Lai arī vēl vakara Saeimas aizsardzības un iekšlietu komisija teju vienbalsīgi atbalstīja Ilzes Znotiņas virzīšanu amatā, konservatīvie šodien lūdzu jautājumu no dienas kārtības izņemt un atlikt uz nedēļu. Frakcijā konstatējām, ka daudz frakcijas kolēģi minēto kandidātu nekad pat nav satikuši un vēlējās tomēr noorganizēt tikšanos frakcijā ar minēto kandidātu. Saeimas kulāros izskan arī negatīvu viedokļu par Znotiņas veikumu. Atsevišķi deputāti norāda uz pārlieku stingro finanšu kontroli uzņēmējiem, kas novedus pie tā, ka pēdējo 4 gadu laikā Latvijas atpalīdzība no kaimiņu valstīm, Igaunijas un Lietuvas, ir palielinājusies. Ir jāizcer blēži, bet tā metode nav visus uzskatīt par tādiem, visus atzīt stadionā un tad kādu laist ārā. Ir mērķiecīgi jāiet pēc tiem, kas blēdās. Nevis pēc tiem, kas normāli strādā. Vairākuma uzskats ir vismaz mūsu frakcijā, ka problēma ir tā, ka ir pārspīlēti šie tieši mazo un vidējo uzņēmumu kontu uzraudzības noteikumi. Kādā ziņā? Nu, piemēram, pašreiz mēs redzam, ka vairāk Baltkrievijas uzņēmumu, kas gribēja IT, kas negribēja Lukašenko valsti pārstāvētājā dzīvot, viņiem tika atteikta konta atvēršana Latvijas bankās. Par Znotiņas virzīšanu amatā skeptiski ir opozīcijā esošā saskaņa un nav skaidrība, vai kāda balss nezudīs arī no koalīcijas deputātu vidus. Saimas gaitiņos dažādi cilvēki domā dažādi un daži uzskata, ka finanšu izlūkošanas dienests ir tas dienests, kurš ir atbildīgs par šo te situāciju. Attīstībai par viņai var garantēt savu atbalstu? Attīstībai par vismaz neviens es neesmu dzirdējis, ka kāds no deputātiem iebilstu pret Znotiņas kundzes kandidatūru. Pārkontrolēšana, pārnospiešana finanšu sektorā, kur mēs kļūstam aizvien tādi lēnīgāki uz inovācijām, uz aktīvu finanšu sektora darbību. Mēs zaudējam konkurenci ar kaimiņiem. Latvijā vesela strīpa uzņēmēju, kas darbojās Latvijā, bet ir rezidenti, respektīvi nodokļu maksātāji Lietuvā vai Igaunijā. Un ne tikai. Un tur ir vaina no kontrolieriem. Znotiņas pilnvaru termiņš amatā beidzās 31. maijā. Viņa virzīšanai finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieces amatam tika izraudzīta konkursa kārtībā un saņēma gandrīz visas valdības vienprātīgu atbalstu. Atzinīgi vērtējot, ka Znotiņai izdevies atjaunot Latvijas reputāciju kā naudas atmaskāšanas nelabvēlīgai valstī. Madara Līcīte, Ivans Smilovs, Latvijas televīzija.